bateria que já. Droga, tens que ir embora. Droga, tens que ir embora. Droga. Não, não, Susi. Próximo. Próximo. Ir tā, ka mēs sajūksim, es domāju, mēs sajūksim, palīdzēsim sajūktiņus. Labi. Tad mēs aizbrauksim līdz trasei, un tad tev būtu tas gods braukt vienai pašai. Es tev pastāstīšu, kas, kur, kā. Bet viņi taču ir stipri. Ir gan, jā. Vienīgā problēma ir jāturās. Tā, tagad viņi nāks ārā, jā? Jā, jā, jā. A, tu nemūc, nebaidies. Nē, es nebaidos. Brūdzi. Šitas ir puika māstēs iepazīstēs. Čau. Šitas šogad sacensībās mums brauc kā līderis suns, jo viņš ir jauns. Jā. Un viņš ir diezgan tāds, nu, patraks pēc savas būtības. Kā viņš sauc? Māsters. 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 Jā. Brauksim, tu viņi brauksim. Baigais bučumu mums un draugs visiem. Forši. Tagad tās uzdevums ir turētājs kakla sīksnes. Bet tā ritīgi, jo viņš ir... Vava čitā viņa dara, jā. Vodatēne! Es nevaru šīdā spēks. Tas ir nereāli vienkārši. Ičau! Tā, šitā ir viņa māsa. Māsiņa. Šitas ir visskaļākais suns. Visskaļākais. Visu laiku viņa bļāja, kliec pa jebko. Tā, uz priekšu ir komandas priekšu ir hike. Hike, jā. G ir pa labi, ko ir pa kreisi. Viņi cenšās saprast, jo viņi ir, pēc laika ir pietiekoši traki, jāteiksim, tas sākuma posmas ir tas, kad ir grūti, nu, grūti ar viņiem. Tu kā uzkāps, tu arī aizies. Hike, hike ir uz priekšu. G? Pa labi. Jā, un ho pa kreisi. Ho. Ho, jā. Hi, G, ho. Hi. Un tad ir vienkārši, tad, kad apstājamies, tad ir stāvēt. Stāvēt. Jā, bet stingri. Jo viņa... Stāvēt! Jo, ho, ho. Jā. Šī ir Nu, reāli baili sardzīties. Tagad tā. Šitam? Bišķiņ jāiesaižās? Tiem, kas slēpo, tas varētu, tas pieņem riegli, bet es neslēpoju, es neslidoju. Saprot, ja tas sniegs vēl būtu tāds mīgs, nu, kad viņš tā kā amortizējās, bet viņš šitas ir, nu, ļoti tāds ledains, tā kā, un viņš šausmīgi gustās. Tas ātrums, es domāju, arī, nu, vienkārši jāatbrīvo galva, un viss, jo, nu, tā baila ir lielāka. Ļoti patika, došana izbraukšu vēlreiz, tikai došana pienācīgāk jāsagatavojas augstumā. Bet es jau kā teicu, ka tiem, kas slēpo, tiem došana vienkārši var saprast to koordināciju tieši kājām un ķermenim pašam tā nelastīgi jābūt ļoti. Bet nu, varš iznīvā izlīst ārā ziemā. Bet tas ir kaut kas tāds ekstrēms, ir kaut kas tāds? Es nezinu, jo šeit nekur augstāk par zemes, mēs līti neesam, jo nekas jau patiesībā nevar notikt. Jauns.
Ārprāts, kāds viņiem spēks ir. Jā, stipri. Kā tev ir ar šādiem sporta, ziemas sporta veidiem? Es neesmu ziemas cilvēks, man dzimšanas diena ir vasara, un man patīk vasaras tīsāks sporta veidi. Bet es esmu mēģinājis mācīties slēpot, man nav sanācis. Man liekas, ka tur vajag talanti. Ne? Un tā. Kā pašai ar koncertiem, kur mēs tev varam dzirdēt un redzēt? Jā, tagad notiek interesants gatavošanās process 14. Februārī, Valentīna dienā, Arēnā Rīga. Jā, labāko dziesmu koncerts, iedalīsies simfoniskais orķestrs un arī dzen skaistāk ir duet no jaunā duetu albuma divi. Un jā, visu laiku neaicināt 14. Februārī uz arēnu. Šos arī ņemsi? Līdz. Šoreiz nē, tas bija uz ziemas skaņām. Tagad būs cita tēma. Tādu. Jā, tad bija ziema, tad būs mīlestība. Nu labi, paldies tev, kad mūs iepazīstināji ar suģu pajūgu sportu. Un novēlēsim tev veiksmi turpmākajā karjerā. Čau. Čau. Representing Latvia, Ineta Radevika. Ļoti labi! Jauns Latvijas rekords, Eiropas čempionē! Uglēdīsim viņš šīta sporta mašīna šodien. Droši! Es lidām, ja? Droši! Es piekrītu. Kaut kādas aplīkšas, kā darām. Tu galvenais pats pabrauc, un man iedo. Es ielikt no piecām pālēm. Es nemāku desmit baņas izteikt. Mēs vienā skolā esam gājuši. Īsts sporta veikals.